Tas noteikti jāsāk no bērnības, tāpēc, kad man mamma gribēja kaut kur aizvest, lai es kaut ko darītu, jo nu, kaut kas bērnam ir jādara. Un tad man 7 gadu vecuma aizved uz Rīgas šahskolu, kas vēl tanī, laik, kas tanī laikā bija Audējielā Vecrīgā. Aizveda pie trenera, kas izrādījās ar Aivars Stašāns, viens no vislabākajiem Latvijas šaka treneriem, un arī cilvēkiem. Un bija diezgan smieklīgs atgadījums, ka treneris pateica pēc kaut kāda pusmēneša, man šeit, ka viņš pateica, vai pat varbūt uzreiz, mammai, ka ja es viņā neredzēšu kaut kāda veida tur talentu, ja, tad viņš piemērs netrenēsies. Ja. Nu, laikam kaut ko ieraudzīja un tad sanāca. Ja. Tagad jau tādā apzinīgākā vecumā es saprotu, ka nu, šaks ļoti daudz ko dod, un lai neskanātu pārāk banāli, šaks dod draugus, šaks dod socializēšanos. Ja. Un neskaitot kaut kādas tur, ka šahisti ir tur super matemātiķi vai kā, arī tā, bet galvenais, ko dod, tā ir socializēšanās. Tie ir jauni draugi, tu apskati daudz jaunas, tu ceļo, tu atskati daudz jaunas valstis, jā, un arī, protams, tā ir, nu, tas ir sports, nu, tev, tu gribi kaut ko sasniegt, jā, tu gribi izcīnīt, tāpat kā futbolisti, basketbolisti, jeb kas, jā, nu, tas ir sports, cīņa. Jārisina uzdevumi. Viennozīmīgi. Jā, nu, ņemot, es esmu diezgan daudz kur bijis, jā, bet interesantākā tieši šaha partija vai... Nu, okay, nu, es spēlēju vērmanītī, kad man bija kaut kādi 13 gadi. Es pirmo reizi ar savu labu draugu Viesturu Kapiču, ar ko mēs arī kopā trenējamies Aivaru Stašānu, izdomājam, kā varētu piepelnīties. Jā, it kā. Jā, un mēs aizgājām uz Vērmanīti. A, nē, tenī reizi bija uz katedrāli, tas pie katedrāles, tas ir tas parks. Jā. Un tenīs laikos tur spēlēja tur tāds FIDE meistars jau Aleksejs Žučkovs, jā, treneris, un Aivars Raudive, un visādi citi spēcīgi šahijas meistarkandāti, pirmās sportklases meisteri. Un mēs kā jauns traks būdams, mēs tā pienākām, skatāmies, tur Aleksejs dod minūti pret 5 kaut kam, un es izdomāju, ka es iedošu viņam minūti pret 5. un es uzvarēju netīšām. Pēc tam, protams, viņš man tur vienos vārtos sasīt, tur nezinu, 10-1, ja? Bet pirmā partija, jā, tas bija tāds interesants, tas bija tāda, nu, tāda gan interesanta vieta, gan arī interesanti cilvēki, tā kā tas varētu būt interesanti. Tas varētu būt interesantākā vieta, kur es spēlēju. Ir varianti? Nu,